viņam pieteikušies cilvēki, kas viņu jau ņems. Ah, viņam Bosikam jau pieteikušies. Jā, jā, jau pieteikušies. Suns vārdā Bosiks pirmdien nokļuva patversmē, bet jau pēc dažām dienām viņš dosies pie jauniem saimniekiem. Diemžēl citiem patversmes iemītniekiem jauns mājas tik ātri neatrodas. Vidzemes patversmes pārstāvju uzsver, pēc vasaras ik gadu dzīvnieku īpašnieki viņus vienkārši izmet ārā. 22. septembrī man bija tā, ka visas vietas bija pilnīgi pilnas. Bija atbraukusi policija un neatrada nevienu vietu, kur pielikt suni, jo nebija viņas tās vietas. Viņiem vienkārši nācās piesiet pie reģiem. Nu, bet bija man vieta, bet viņi nezināja, viņi vienkārši nevarēja atrast viņu. Tā kā jā, tik slikti nu, nav bijis sen. Mums atkal ir tā, ka kādam pieklīst, piemēram, pavasarī kaķis. Un tas cilvēks visu vasaru to kaķi ir barojis. Un rudenī viņš izdomā, ka tam kaķim ir augsts dzīvot uz ielas. Un tad viņam ir jābrauc uz patversmi tam kaķim. Tas nekas, ka tas cilvēks ir rūpējies jau mēnešiem par to dzīvnieku. Nu, kad viņam ir laiks doties uz patversmi. Tāda opcija, kā paņemt viņu sev, nepastāv. Patversmēs ir liels skaits gan kaķēnu, gan kucēnu. Dzīvnieku draugi stāsta, ka tāda situācija ir katru gadu. Pēdējā laikā samazinās arī to cilvēku skaits, kuri gatavi pieņemt savas mājās dzīvnieku. Es domāju, uz doto brīdi cilvēki, normālie cilvēki, kas domā tālāk par savu finansiālo stāvokli, par savu sociālām garantijām, tas noteikti padomās, jo uz doto brīdi turēt dzīvnieku, tas ir diezgan dārgs prieks. Ja? Adopcija uz veciem dzīvniekiem, protams, ir ļoti minimāla. Kopš mēs ešam šajā Sofija fondā, par šo laiku tikai viens vecais sunīts adoptēts. Patversmes skaidro, ka saņem palīdzību arī no pašvaldībām, taču vajadzības ir daudz lielākas. Vislielākā problēma ir darbinieku trūkums. Jo mums darbiniekus atrast, nu, nav, neteiksim, ka ir grūti, bet grūti tā kā dabūt finansējumu, par ko samaksāt nu, kaut vai minimālu algu nodokļus tiem darbiniekiem. Tas ir visgrūtākais šobrīd. Īstenībā tajā brīdī, kad man divi kolēģi slimi, manis lielākais atbalsts bija cilvēki, kuri nāk staigāt. Neskatoties uz to, ka daudz patversmes ir pārpildīts, eitanizēt tikai tie dzīvnieki, kuri ir ļoti slimi vai nav ārstējami. Nē, mēs neesam. Fiona ir gadi 14. Šeit pat dzīvo un mūsu vietējais policists viņa šeit ir. Nē, mēs vecas dzīvniekus neetanizējam, mēs eitanizējam tiešām, kad dzīvnieks mokās, viņam ir sāpes un viņš nav ārstējams. Tādus, kas ir klīniski veseli, bet vienkārši nevienam nav vajadzīgi, tādus, nu, es domāju, neviens tādus dzīvniekus neetanizēs, jo dzīvnieks jau nav vainīgs pie tās situācijas. Patversmēs kārtējā reizes, kā ir gadu, aicina 100 reizes padomāt, pirms pieņemt savās mājās dzīvnieku, lai pēc laika viņš nenonāktu skumjajā situācijā, ka nevienam nav vajadzīga, lai arī ikdienas cer, ka kāds tomēr samīļos. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.